Žanis Jesko ir bitenieks, dzipšļu medu saimnieks. Jau 10 gadus viņš sevi sauc par biškopi un šogadu laikā izveidojis vairāk nekā 30 bišu saimes. Viņa saimniecība atrodas vietā, kur ir maksimāli neskarta daba, proti Lubāna Mitrai teritorijā, Rēzeknes novada Nagļu pagastā. Visapkārt atrodas bioloģiski daudzveidīgas pļavas, tāpēc arī bites vāc dažādu ziedu medu. Sākot vietas apskati, saimnieks aicina vispirms ielūkoties kādā ļoti vecā, bet atjaunotā stropā. Tas ir veikals, tur iekšā ir medus. Brauciet, ņemiet. Pašapkalpošanās veikaliņš. Un starp citu šo, nu, visi, kas brauca, visi viņus apjūsmo. Bišķiņ tik ieguldīts darbs un viss notiek. Primāri, kas cilvēkiem visvairāk nepieciešams, tas šeit ir. Nu, ja šis strops būtu lielceļa malā, visdrīzāk, ka pazustu visu medus ar visu stropu. Jā. Bet šeit, nē, šeit es darbojas un tu. Šī ceturtā vasara jau un Pilnīgi nekas nav pasūtis. Ziedus es neizdalu. Vasarā nāk dažādi ziedu medus. Nu, ja ir izteikti liepu gads, tad varbūt liepu medu es izdalu atsevišķi. Dzipšļu medus bišu saimes atrodas 3 dažādās vietās Nagļu pagastā. Biškopis stāsta, ka šogad aktīvā darba sezona sākās mēnesi agrāk nekā citus gadus. Tas gan nenozīmē, ka ar to ir vairāk medus. Jau drīzumā sāksies bišu piebarošana, kas liecina par sezonas noslēgumu. Pēc notikumiem dabā novērē to, ka faktiski jau ir septembra sākums, jo pamati ienesams jau ir beidzies un arī migla šī, kas šorīt bija un zirnekļa tīkla jau staipās, tā ka faktiski ir dabā septembra sākums. Saimnieks stāsta, ka ar savām bitēm jūtas droši, tāpēc ejot tās apraudzīt, neizmanto speciālu apģērbu. Lai arī bites dzēlieni viņam nav sveši, tomēr labāk ir līdzi paņemt dūmu kannu. Dūmi bitēm, tad, kā tas stāsts ir, dūmi bitēm nozīmē, ka mežā ir ugunsgrēks. Un ugunsgrēks nozīmē to, ka būs jāmūk projām no mājām. Un cik ilgi mēs būsim prom no mājām, mēs nezinām. Tāpēc bite guziņā ieēd medu. Un tā, ka viņai pieēdusi medu, viņa nevar iztaisnot, saliekt vēdariņu un iedzelt. Šī iemesla dēļ arī, kad bites spieto, pie spietiem samērā droši, vismaz es samērā droši eju klāt, un ja tas tikko izspietojas spiets, un viņas bieži vien nedzeļ, bet bieži vien arī iedzeļ. 2016. Gadā Žanis Jesko saņēma apbalvojumu kā gada jaunais biškopis. Par viņu stāsta, ka savu pirmo bišu spietu viņš izcēlis no vecmāmas pūralādes, taču laikā, kad sācis nodarboties ar biškopību, viņam visu nācās sākt no sākuma. Zināšanas apguvis lasot grāmatas, meklējot informāciju internetā, kā arī apmeklējot biškopju kursus, taču visu apgūto praktizējis pie savām bišu saimēm. Jā, tā kā es tikko sāku, tur bija no omītes palikuši daži stropi, bija dumkana, slotiņa, kaltiņš bija, bet vairāk jau nekā. Un pūra lāde, no kuras es izcēlu savu pirmo bišu spietu. Mantojumā tik vien kā tā apziņa, ka vecā māte bija varbūt kaut ko gēnos tas ir. Kaut kādus 4 vai 5 gadus es būtībā lauzu to ceļu pašmācību ceļā. Ar grāmatām. Un tad beidzot nolēmu, ka jāaiziet uz kursiem, un tas bija kā kuloks uz aci, jo to, ko pasniedzēja kursos stāstīja, lekcijas, ko lasīja, tas reiz varēja saprast, o jā, šis ir tas, ko es daru pareizi, un šis ir tas, nu, točnē nepareizi. Pirms Žanis Jesko sāka darboties ar bitēm un medu, viņš strādāja Latvijas Lauksaimniecības universitātes tehniskajā fakultātē par mācību spēku. Šis arots viņam ļāvis biškopībai pievērsties vēl plašāk. Proti vairākas iekārtas, piemēram, saules vaska kausētavu viņš uzbūvējis pats. Saules vaska kausētava, kur vaska tiek pārkausētas, izmantojot saules enerģiju, faktiski bezmaksas energoresursus. Un pagājušajā gadā sveic tādu nelielus pierakstus, teiksim, pedantiskus, cik es vaskā esmu ieguvis. Un ar šo te saules vaska kausētavu sanāca kaut kas ar 30% no kopējā apjoma drevā vaska iegūts ir. Kausēju pārpalikumu, gaišo vasku, bišu maize vai kur perī bijuši ir izgriezt cārā. Nu, tiesībā šis jau vēl jau aizies. Tad tas ir tas, ko es kausēju.
Zinātniskā pieeja darbā ar bitēm un pētnieciskā analīze, kas nākusi līdzi no akadēmiskās vides, viņam uz procesiem ļauj skatīties racionāli. Ja iekārti izmaksā pārāk dārgi, tad kāpēc gan pašam to neuzbūvēt? Viņa saimniecībā vēl ir paša rokām radīts siltuma skapis medus kausēšanai, ziedputekšņu kalte un arī tvaika vaska prese. Lai arī bitinieka darbs ir fiziski smags un vasarā brīvā laika ir maz, Žanis ir pārliecināts, ka dara to, kas patīk un dzīvo saskaņā ar dabu.